Sveicināti, cienījamie skatītāji! Laiks raidījumam skats no Ventspils. Ēterā Kurzemes televīzija, studijā Edgars Jansons. Lai palīdzētu karā skartajai Ukrainai, šai laikā ir apvienojušies visi. Gan transporta vadītāji, gan dziedātāji, gan mākslinieki un dejotāji. Lielu dāvinājumu uz karā skartajo teritoriju ir nosūtījuši arī mednieki. Vairāk sižetā. Auto pēc auto pieripo pie mednieku Krišāņa Ehmaņa vārtiem. Pietika ar nelielu aicinājumu un visi Latvijas mednieki ir apvienojušies, lai uz Ukrainu nosūtītu labāko, kas viņiem ir – medījumu konservus. Meža cūka, briedis, alnis – īsta enerģijas bumba. Mednieki mums apgāza riņķī. Tā kā pulksten vienos dienā man bija 5% palikuši telefonam, es biju apmaldījies nepazīstamos telefonu numuros, visi zvanīja, visi pieteicās, tā kā principā, 3-4 stundas pēc tam, kad bija nopublicēta informācija, es visiem jau teicu, stop, pagaidīsim nākamo kārtu, tāpēc, ka man jau šobrīd ir tāda rinda pieteikusies, ka es nezinu, kā to visu jau izdarīt. Medījumu konservi ir valūta, kā kara tā miera laikos joko Krišānis, bet ja nopietni, tad sūtījumi nāca no visas Latvijas, kā no Kurzemes tā Latgales. Gan hermētismas, gan tas, ka šo produktu var lietot tūdaļ pēc atvēršanas, mednieku darinātos konservus padara par sabiedroto kā vienkāršā pārgainā, tā fronts līnijās. Meža delikateses varēs kā siltas, tā augstas. Konservam, ja nemaldos pēc likuma, iet virsū viens gads. Termiņš, bet ir dzirdēta nostāsta par seniem 70. Gadu konserviem, kuras attaisa vaļā, un tur ir viss smaržo kā jauns. Tā kā visnotaļ ļoti piemērot prece šim. Latvijas mednieki rīkojās stingrā virsvadībā. Ar portālu palīdzēsim LV atbalstu konservi tika pakoti paletēs. Tomēr labdarības projektu krietni sašūpoja ziņa, ka visiem produktiem, ko sūta humānā palīdzībā, jābūt marķētiem. Un atkal mednieki apvienojās. Kāds drukāja, kāds līmēja, līdz neticams skaits 6000 bunču bija gatavs nosūtīšanai. Šī palīdzība viņiem ir ļoti svarīga tur iekšienē, ko arī pieminēja, ka ir svarīgi šobrīd neskriet pa galvu pa kāklu uz robežu, netaisīt bardaku un neapgrūtināt loģistiku tur, bet kā reiz vērsties caur organizācijām, ja ir vēlme palīdzēt un ir iespēja palīdzēt, ko noteikti vajag darīt. Mednieki veduši un veduši komentējot īsi. Mums visa kā pietiek, bet tur cilvēki ir palikuši bez nekā. Medniekiem zināms arī, ka krava nosūtīta uz Rivnas apgabalu. Sarunā ar Latvijas mednieku pārstāvi Kurzemes televīzija jautāja, vai vīri šobrīd nespodrina ieročus. Es pats esmu arī zemesargs, tāpēc tas temats man ir tā kā vairāk vai mazāk skaidrs. Šeit būtu jāsaprot tāda būtiska atšķirība, kas varbūt cilvēkiem, kas nav saskārušies ikdienā ar ieroču tēmu, ka medību ierocis nav gluži kaujas ierocis. Un te ir tā galvenā atšķirība, laikam būtu tāda, ka zemesargs nav profesionālajā dienestā, bet zemesargs ir joprojām apmācīts, viņš kaut ko saprot jau no militārās tēmas, viņam mājās ir viss vajadzīgais ekipējums. Un viņš varbūt ļoti noderīgs elementārās lietās. Viņam nav jāiet uzreiz jākaro pirmajās līnijās. Viņš varbūt noderīgs ar to, ka, piemēram, ir nepieciešamība aizšķērsot ceļu. Mēs vietējie zinām, mazās meža takas, mums ir velosipēdi, motocikli, džipi, vieglās mašīnas, viss pārējais. Mēs varam izskriet, izbraukt kaut kur, nobloķēt ceļu, tādā veidā aizkavēt kādu. Uzdevām arī to jautājumu, ko bieži apspriež draugu un ģimenes sarunās. Vai Latvijai būtu nepieciešams obligātais kardienests? Un vai Latvijas vīrieši ir informēti par elementāro darbību kopumu X stundā? Būtu ļoti veselīgi audzināt sabiedrību, jauno paaudzi kā tādu, domāt par šīm te vērtībām, domāt par to, kas ir tā vieta, kur mēs dzīvojam, kādēļ mēs šeit varam dzīvot un kādēļ mēs šeit varam dzīvot tā, kā mēs varam dzīvot. Un tas jau ietvertu šo te pozīciju, kurā prast apieties šādās situācijās un iziet kaut kādu šīs te mācības, apmācības, kas jau ietvertu visu tālāk vajadzīgo. Man šķiet, ka tas būtu jābūvē kā tāds drīzāk patriotiska darbība, uz kuru cilvēki paši dodās un paši vēlās tajā iesaistīties. Ir īpaši šajā mirklī, kad mēs redzam, kas mums notiek kaimiņos, mēs redzam, cik cilvēki pēkšņi sanāk, kļūst vienoti tādi. Un cik vērtīgi varētu būt, ja tādā draņķīgā stundā mēs esam ne tikai vienoti, bet arī zinoši. Jo mēs katrs varam izdarīt ļoti daudz.
kā šobrīd rāda Ukrainas piemēri, kā civiliedzīvotāji iesaistās. Tas ir mega spēks. Šobrīd jau Latvijas mednieki komplektē nākamo konservu sūtījumu Ukrainai. Riepas ir mašīnas sastāvdaļa, kurā ar laiku nolietojas un vairs nav izmantojama. Kad ir iegādāts jauns komplekts, rodas jautājums, kur likt veco. Par to vairāk stāstīsim sižetā. Kad dienas kļūst garākas un siltākas, autovadītājiem ir skaidrs, ka pamazām tuvojas vasaras riepu sezona, kuras sākums ir no 1. marta. Ja iepriekšējo vasaru brauktais komplekts ir nolietots, tad laiks iegādāties jaunu, taču rodas jautājums, kur likt vecās riepas. Mēs atrodamies vienā no mūsu šķirošanas laukumiem, Jēkaba ielā 47, un te visu cauru gadu, bet jo īpaši akcijas laikā autovadītāji ir aicināti nodot riepas, un tieši no 3. marta līdz pat 30. aprīlī mums norisinās akcija Nekrāj riepas, lai pēc iespējas mazāk riepas nonāktu tur, kur nav jānonāk, tas ir sadzīves atkritumu konteineros, kas nav retums, pie konteineriem un vissliktāk, protams, graumalās mežos un visās citās nepiemērotās lietās. Ventspils labiekārtošanas kombinēts uzsver, ka labāk riepas ir nodot nekā izmest vietējos mežos un pļavās, vai arī pašam tās dedzināt. Gadījumos, ja ģimenē ir vairāk transporta līdzekļu un cilvēks vēlas nodot vairāk nekā 4 riepas, visu ir iespējams sarunāt. Riepas mēs pieņemam pilnīgi bez maksas. Vienīgais, kas būs jādara, ja vēlas piedalīties akcijā, ir aizpildīt anketīti. Lai mēs pēc tam varētu sazināties un nodot balvu, ja būs vinnēti. Šobrīd savas riepas jau ir nodevuši vairāk nekā 30 cilvēku, un akcijā piedalās vairāk nekā 20 cilvēku. Balvā ir kāda Ventspils autoveikala dāvanu karte. Uzņēmumiem par veco riepu nodošanu gan būs jāmaksā. Mēs viņus nododam mūsu sadarbības partneriem, savukārt sadarbības partneri jau skatoties no viņu noslēgtajiem līgumiem, nodot pārstrādēju vai uz brocēniem uz cemekas sadedzināšanas iekārtu. Aizpagājušajā gadā tika nododas mazāk kā 100 tonnas ar riepām, taču pagājušajā gadā šis skaits jau bija vairāk kā 100 tonnas. Pēc labiekārtošanas kombinātu prognozēm šogad skaits atkal palielināsies, jo autobraucēju un reģistrēto mašīnu skaits katru gadu aug. Stāstīsim par kādu stādīšanas talku, kura norisināsies sestdien pie jūras parkā. Vairāk sižetā. Jau šajā nedēļas nogalē ventspilnieki un pilsētas viesi tiek aicināti vienoties kopīgā tradīcijas kopšanā un Jūrmalas parkā kopīgiem spēkiem iestādīt pirmos pavasara vēstnešus sniegpulkstenīšus. Talka 8. gads. Pirmā sniegpulkstenīša stādīšana notika Reņķadārzā 15. gadā, ko rīkoja Sijā Galantus. Un šī ir tā kā viņa iesāktā tradīcija, jāsaka tā, jo Galantus nozīmē viņa uzņēmuma nosaukums sniegpulkstenīšu. Savukārt 2017. Gads bija Guinnessa rekords, kad vienlaicīgi visvairāk cilvēki iestādīja kopīgi sīpolu puķu stādus. Šis pasākums notika sarkanmuižu pļavā un no putna lidojuma redzams, ka stādiņi veidoja Latvijas kartes kontūru. Jūrmalas parkā notiek otro gadu, pagājušajā gadā bija pirmais gads un šajā gadā ir otrais gads, kad notiek Jūrmalas parkā, bet ceram, ka šeit notiks vēl kādu gadu, jo šeit to ir tiešām tā vieta atļaušajie pārmežas, šī pēna un tās stādīšanas vieta. Šeit ir kur izplesties. Kāds ir tas novērojums? Vai tie pagājušā gada stādījumi ir ieaugušies labi? Ļoti labi, ļoti labi, protams. Jo šeit tā pļaušana nenotiek intensīvi, tad tie sniegpulkstenīši, protams, viņiem patīk un viņi aug. Stādīšanas process ir pavisam vienkāršs, tāpēc talkā var piedalīties ik viens, gan liels, gan mazs. Pārauk demonstrējumu, kā šos baltos ziediņus zemē iestādīt, rādīja galvenās dārznieces vietniece. Kā redzam, šeit mums ir mīksta melnzemīte jau laba, un procesā rokam bedrīti, aptuveni 15 cm dziļu. Tad mēs ņemam cerus, būs savesti daudz šādu te. Viņas stādīt tādos lielos kučos vai kāds nosacījums? Nē, mums viņus vajag padalīt. Dalam sīpols gluži varbūt neskaitam, bet tā, smukas pudurītes ir, liekam zemē. Cik dziļi? Tie 15 cm, lai ir sīpoliņš, lai ir dziļāk zemē,
Un piebaram augsnīti. Ieblīvējam. Un vēlam, lai smuki aug. Ar laistīšanu nekas nav jālaist. Nē, šobrīd zeme ir ļoti mitra un ar to arī pietiek šajā brīdī. Nākamais pudurītis ir jāstāda 15 līdz 20 cm atstatumā no iepriekšējā, jo sniegpulkstenīšu stādi vairojas un ir jāatstāja vieta, kur tiem plesties. Tādi palīgrīki kā lāpstas un cimdi ir jāņem līdz pašiem, lai raitāk ritētu stādīšanas darbi. Protams, ierobežotā daudzumā tie būs arī sagādāti. Aicinājums ir ņemt no mājām līdz savas puķītes, bet arī komunālā pārvalde būs nodrošinājusi, protams, ierobežotā skaitā, bet būs arī mums savi stādiņi. Šogad ņemot vērā pasaules notikums, ik viens tiek aicināts stādīt arī zili dzeltenus pavasara ziediņus. Tie varētu būt krokusiņi zilie dzeltenie, kur arī pilsētā jau ir pabāzuši savus galviņus un priecē mūsu. Un tāpat būs, varbūt vēlāk var nākt un iestādīt, tas ir zilās muskarītas, zilsniedzītas, zilie sniegpūkstenīši, ko sauc. Tāpat arī ir dzeltenās saustarītas. Nu, tā kā, ja ir, tad iespēja robežās tiešām nesiet, stādīsim un atbalstīsim Ukrainu šajā grūtajā brīdī. Atskatoties uz aizvadītā gada stādīšanas talku Jūrmalas parkā, iedzīvotāji kopīgi iestādīja aptuveni 5000 sniegpulkstenīšu stādiņus. Sestdien 12. Martā talka tiks organizēta no pulkstens 11. Šodien raidījumā tas arī viss. Lai patīkam atlikusī diena, tiksimies pie televīzijas ekrāniem jau rīt. Visu labu! Kurzemes televīzija aicina savā komandā pievienoties ziņu raidījumu veidotāju krievu valodā. Prasības ir spēja saprasties un tulkot tekstus no latviešu uz krievu valodām. Ja esi sabiedrisks un gatavs ienirt aizraujošā televīzijas pasaulē, tad sūti savu CV uz e-pastu ktv@kurzemestv.lv. Kāka informācija ir iespēja uzzināt pa tālruni 29 63 78 61.